Nu ja, tagad esmu iekļuvis miljonāru interešu pulciņā. Nezinu, vai viņi mani pieņems, bet cerams, ka pieņems Pēteris un Renārs. Pēdējos kilometros, nu, es domāju, kā man izdosies nobildēt, vai izdosies, vai paspēšu pirms iebraukšanas pa vārtiem. Un tā sanāca. Es 3 kilometri vēl uzbraucu virsū. Vai dodoties reisā, tu jau paredzēji, kad tad braucot, tev būs miljons? Dodoties reisā, jā, bet reisa laikā jau izmainījās visi plāni un domāju, ka nesanāks tomēr. Pirms un ir 12.36. Jā, klausos. Jā, brauc, nu, redzi, man te miljonu filmē un... Novēlējumu pārējiem šokiniem kā tik tie miljoni. Veiksmi! Un labo pedālu spuļģīt. Jā, labs ir! Atā! Atā, čau!